Katru jaunu dienu mēs sagaidām jaunus notikumus un jaunus ziņu virsrakstus, kuri mūs tieši vai netieši ietekmē. Mēs nezinām, kad tiks aizlāpīts baronielas bedres, mēs nezinām, kāpēc politiķiem paaugstina algas, kā arī mēs nezinām, ko oligārhi vēlas pateikt ar savām sarunām. Sabiedrība meklē atbildes, bet vai mēs tās saņemam? Es jums rakstīju jau vairākas reizes, jūs man jau pusgadu neatbildat. Cik jūs tērēt informācijas izvietošanai savos sociālajos tīklos? Organizēt intervijas, vajadzētu to vai nu vērsties pie... Jūsu prekrases sekretārs saka, viņi neatbild par jūsu privātajiem sociālo tīklu kontiem, kuras ir uzzināt šo informāciju. Es ticu, ka jūs varēsiet sazināties, piemēram, par pārtaļas pret dienestu. Es tur arī biju, es tur biju aizgājusi, viņi teica, ka viņi nevar palīdzēt. Es tur aizgāju, es tiešām biju pie viņiem, es biju uz partijas. Ar kuru konkrētu cilvēku? Kurš ir jūsu preses sekretārs partijā? Es ticu, ka jūs varēsiet kā... Nē, man neviens neatbild, tāpēc es atnācu vienkārši, jo man nebija vairs Nu, jūs man uzdodiet tādus sarežģītus jautājumus, uz kuriem es nevarēšu jums viennozīmīgi atbildēt. Bet tu priekšsēdētājs, kas jūs esat? Tu negrāpsties kā Mirons gar svecē. Kas jūs esat? Jūs varat sabiedrībā izskaidrot, kas notiek šajā mājā? Nemulku. Jūs esat deputāts, kas jūs esat, kāds ir jūsu status? Un kur atrodas priekšsēdētājs Lembergs? Kurā vietā viņš atrodas? Ja tu kaut ko nesaproti, tad mācies, mīļais. Jāsaka, ka es tā laikā biju Ķīnā, un mani tas, es veselu nedēļu nebiju Latvijā. Kopš iepriekšējais. Strājums, ko dzvētu, jūs nezinājāt? Tas nekas nebija Ķīnā. Ja atklāt, tad es nezināju, ka būs tāds pieaugums. Klausieties, es pa oligārtiem tiešām neko nezinu. Un negribu arī zināt. Nu, es jau jums teicu, ka šobrīd man nav komentāru un gaidu pusdienas patiešām. Jā, nu, mēs varam redzēt pa logu, paskatoties, es neredzu neko, nevienu pudeļu nekādu. Jūs turpināsiet darbu Rīgas atrastnē? Tātad šoreiz gan visi jautājumi kapitāla daļa turētāji. Bet jūsu komentārs par situāciju? Jūs nokavēsiet tad, kad viņš iznāks. Vai jūs? Turpināsiet bēguļot no žurnālistiem arī nākamos 4 gadus. Tiršakums, neviens normāls cilvēks uz jautājumu, kad jūs beigsiet sist savu sievu, neatbild. Nākamais jautājums, lūdzu, Tiršakums. Jūs arī sievu sitat? Jā, no rītiem un pa vakaros. Nu, tad piedodiet. Kādā veidā jūs atbildat uz jautājumu? Es atbildēju uz jautājumu, jā. Kā jūs atbildat uz jautājumu? Kā jūs dabūjāt to darbu? Es atbildēju, man arī jāiet. Skaidru atbildi tā arī nesam gūši, tāpēc nāksies palikt neziņā.